dzimstība samazinās. Gan Latvijā, gan citviet Eiropā. Un ar šo faktu neizbēgām jārēķinās valstī, kuras labklājība lielā mērā ir atkarīga no cilvēku skaita darbspējīgā vecumā. Arī daudz bērnu ģimeņu apvienība norādījusi, ka valdībai jāstrādā, lai dotu ģimenēm drošības sajūtu un tās izvēlētos laist pasaulē bērnus. Līdz jūlijam bija jāsagatavo plāns demogrāfu izveicināšanai, tāpēc šorīt sarunāsimies ar labklājības ministru Uldi Auguli gan par pat valdībai sagatavoto demogrāfijas strateģisko plānu, kā atbalstīt ģimenes un uzlabot dzimstības rādītājus, gan citām nozīmīgām iecerēm, lai mazinātu ielgušo nabadzības risku un ienākumu nevienlīdzību. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Sāksim gan mēs ar citu tematu. Mēs šorīt ar Baldzēnu kungu no Brīvo arodbiedrību savienības runājam par diskusijām par darbnespējas lapu, apmaksas izmaiņām, par iespēju mazināt šo kompensāciju apjomu, kas ekonomikas ministrijas ierosinājums. Arī labklājības ministrija, viņš gan atsaucās, ka jūs esat panākuši pretī arī arodbiedrībām, bet bijāt gatavi iesaistīties diskusijā. Kā jūs par vērtējat, vai tas racionālais grauds priekšlikumos, jebko mazināt no šī darbnespējas labu kompensācijas apjoma, vai tāds ir vispār, vai pamats diskutēt par to šobrīd? Nu, pirmām kārtām jāsaka, man kā labklājības ministram gribētos, lai arodbiedrības ar darba devēju pusi vienojās, ja ir nepieciešams kādas izmaiņas šobrīd, jo jautājumi ir pacēlusi darba devēja pusi par to, ka ir jāierobežo kaut kādā veidā šīs slimības lapas to apjoma dēļ. Bet, nu, manuprāt, slimības lapas, un mēs katrs esam apdrošinājušies šim slimības gadījumam, ko mēs katrs nevaram paredzēt. Te jau ir tas jautājums un dilēma, ko mēs gribam panākt vienā pusē, lai tie, kas iespējams negodīgi izmanto slimības lapas, to darītu mazāk, bet tajā pašā laikā, ja mēs tiešām esam slimi, tad arī skatoties tajā pašā darba kolektīvā, it sevišķi, nu, labi, šeit mēs sēžam pietiekoši tālu, bet ja ir kaut kādas gripas vai kaut kas, nu, tad cilvēks dēļ tā, kad ir samazināts šis atbalsts slimības lapām, ies uz darbu un aplipinās visus pārējos. Nu, šeit ir jābūt ļoti prātīgiem, ļoti uzmanīgiem, ja mēs kaut ko gribam mazināt. Iespējams, kad ir kāda diena pārņemama uz sociālā budžeta izmaksām no darba devējiem, bet tas katrā gadījumā arī to kopējo atbalsta apjomu sociāli apdrošinātai personai tomēr samazinās. Nu, tā kā es domāju, šeit šīs diskusijas turpināsies, jo mēs nevaram atraut atsevišķi tikai vienas slimības lapas. Mums ir jāskatās kopējo nodokļu izmaiņu kontekstā. Vai nu tas ir tādā gadījumā palielināts neapliekamais minimums. Vai nu tas ir, nezinu, sociāla apdrošināšanas iemaksas par 1% samazinātas un samazinātas darba ņēmēju pusē. Cik ilgi termiņa jautājums ir šīs diskusijas, kā jūs teikt? Cik daudz laika šobrīd, par šo spriest ir? Šobrīd šis jautājums ir nodokļu darba grupā, kā viņš saucās, jo es, tā kā es saku, nu, nevar atraut vienu jautājumu, te mēs izmainīsim, un tam mēs visi labi dzīvosim. Tas viss ir jāskatās kontekstā, kā tas ietekmēs gan uzņēmēju, kurā darba ņēmēju. Vienu dzīvos labāk, otru netik labi, jā, ja tas, nu, darba devējs darba ņēmēju. Tā, lai abi divi dzīvo labi. Jā, skaidrs, ka tām diskusijām sekosim līdz, bet demogrāfijas plāns jau ir atjaunināts. Kas tiešām ir tas būtiskais, svarīgākais, jaunākais, kādi konkrēti pasākumi atbalsts ģimenēm, tad tajā ir paredzēti, nezinu, naudā, pakalpojumos, vēl kaut kādos atvieglojumos? Nu, pirmām kārtām jāsaka, ka demogrāfisko lietu padomē, manuprāt, tas bija februārī, kad mēs vienojāmies par to, ka mēs neskatāmies tikai uz labklājības ministriju, kad mēs tur pabalstus vai vēl kaut ko citu mainīsim, bet skatāmies horizontāli, skatāmies visu ministriju ietvarā, un tāds uzdevums tika arī ministrijām dots. Jūs bijat koordinējošā ministrijā? Valsts kancelēja ir kā atbildīgais, bet mēs arī kā labklājības ministrija to darbu veicam kopā. Bet ministrijām bija jāiesniedz savi horizontālie priekšlikumi, ko ministrijas
nu, zināmā mērā ir arī izdarījušas. Arī nevalstiskais sektors ir iesniedzis savus priekšlikumus, kādā veidā mēs varētu virzīties ar demogrāfijas plānu tālāk. Šie priekšlikumi ir izvērtēti. Šobrīd notiksies vēl diskusijas ar nevalstisko sektoru. Augusta mēnesī ir plānots, ka mēs izskatīsim vēlreiz šo plānu demogrāfisko lietu padomē. Bet pēc būtības, kas varētu būt tās izmaiņas? Galvenais uzsvars ir, protams, bērns. Arī izglītošana par to, ko nozīmē, kad ģimenē ienāk bērns. Kādi atbalsta pasākumi, mājokļa atbalsti, nākšais jautājums, protams, ir viss izglītības process, kādā veidā tas tiek nodrošināts. Nu, tā kā ir atvērti vairāki šie jautājumi, kā es teicu, horizontāli, jo viens pabalsts atbalsts tev nepalīdzēs, jo tas bērns aug tev nu, līdz 18 gadiem un ilgāk, un jānodrošina ir viss šis process, lai tas vecāks būtu ieinteresēts. Tā skaitā nodokļu atbalsts. Nu, ir daudz horizontālu atbalsti, kas ir nepieciešami, lai mums šī demogrāfija uzlabotos, lai šī dzimstība uzlabotos. Nu, tas, kad ir kaut kā arī tā domāšana jauniešiem šobrīd mazliet savādāk, ka vispirms ir darba tirgus, vispirms ir jānopelna, nu, tad mēs domājam, vai mēs varam atļauties bērnu. Nu, šeit droši vien, ka valstī ir horizontāli jānāk pretī vairāk, lai vecāks ir pārliecināts. Arī ātrāk iespēja atgriezties darba tirgū. Tas nozīmē, ka pieejami bērnu dārzi vai nezinu, auklīšu pakalpojumi bērniem jau no pusotra gada vecuma. Nu, es pats nedaudz atpakaļ ar to saskāros, ka tā ir problēma, lai divi vecāki varētu strādāt. Nu, tam ir jābūt kā to, kur to bērnu atstāt to droši, atstāt drošā vidē. Nu, šie jautājumi tiek, kam ir jābūt atrisinātiem demogrāfijas plānā. Tas, ko jūs pašlaik redzat no šī plāna, no šīs stadijas, jūs sakāt, vēl vasarā turpināsies diskusijas arī vēlāk, vai ir tāda nu, nezinu, zelta atslēdziņa, droši vien, ka viena nav šiem jautājumiem, bet vai tas plāns izskatās nu, sakarīgs, cerīgs, ka ir tās jūsu minētās horizontālās ierosmes vienā virzienā? Plāns izskatās, ka varētu būt pietiekoši labs, protams, viņš arī finanši ietilpīgs. Un te mums ir problēma, jā, mums ir citas prioritātes. Šis būs tas jautājums, kādā veidā mēs to uzsveram, vai mums tā demogrāfija, tā skaitā sociālā drošība, kas arī ir viena no drošībām, kas ir arī NATO pamatlīnijās teikts, jo, nu, mums ir jābūt arī iekšēji pietiekoši sociāli drošiem, un mums ir jābūt arī tam, ka mums šī demogrāfija nevis iet uz leju, kas iet lielākajā daļā, protams, ar Eiropas Savienības valsti, bet ka tomēr mēs mēģinām tuvākā, tālākā termiņā to visu mainīt, mainīt arī sabiedrības domāšanu. Kas tad ir pašas ministrijas prioritārie pasākumi tieši nākamajam gadam? Kas būs izcelts? Vai koalīcijas partneris papildināšu jautājumu, vai koalīcijas partneri tiešām arī uztver to, ka šie pasākumi, kā sociālā drošība, labklājība, ir paliekami zem šī drošības lietu sarga prioritāšu kontekstu? Es ceru, ka to visi arī saprot. Man pagājušo piekdienu bija atbraukusi Ukrainas sociālā ministre, kur mēs tieši arī šos jautājumus runājam, kā viņam Ukrainā iet. Viņš saka, ja nebūtu šis atbalsts arī sociālai drošībai, tad būtu diezgan grūti to visu sabiedrību arī noturēt tādā atbalstā, kāds viņš iespējams ir šobrīd. Bet, ja mēs runājam par prioritātēm, tad, protams, nākamā gada prioritāts mums ir ģimeņu atbalsts, kurš gan vecāku pabalsta palielināšana, gan piedzimšanas pabalsta palielināšana, tāpatās atbalsts audžu ģimenēm. Protams, tas, kas arī ir svarīgi, pensiju indeksācija līdz noteiktam slieksnim. Un daudz citi jautājumi, pakalpojumi, sociālā groza ieviešanai, kur atbalsts pašvaldībām.
Pēc satversmes tiesa arī minimālais ienākums, kas mums ir jānodrošina. Kopējā summa 184 miljoni, pareizi? Jā, vai 189, jo nu, ir it kā uz pārmetka liela summa, bet zem labklājības ministrijas arī pietiekoši daudz cilvēku, un jebkuras izmaiņas arī maksā līdz ar to. Nu, ir valsti, ir jādomā, kā mēs atbalstam ne tikai ārējo drošību un iekšējo drošību, bet kā mēs atbalstam to pašu sociālo drošību, kā mēs atbalstam savus cilvēkus. Nu, mēs varam runāt par demogrāfijas veicināšanām vai par citādām veicināšanām līdztiesības, piemēram, bet nu, tas viss prasa resursus. Jā, nu skaidrs, ka teorētiski droši vien ir arī zināms, ko tādos plānos rakstīt jautājumus, cik gadus vajadzēs, lai praktiski tas nestu rezultātu. Nu, viss jau būs atkarīgs no tā, kā mums veiksies ar budžeta ieņēmumiem. Ja es paskatos uz sociālo budžetu, speciālo budžetu, tad speciālais budžets strādā pietiekoši labi. Ja pirmajos 5 mēnešos man ir vairāk kā 50 miljoni plusā virs plānotā, gan ieņēmumos, gan arī mazāk izdevumos, nu, speciālais budžets strādā labi. Jautājums ir, protams, pamatbudžetā un kā mēs varam veikt visas izmaksas no pamatbudžeta. Tā kā mums tā ekonomika paralēli, mums jāceļ arī ekonomika. Pieminējot pensijas, pavisam īsti precizēšu, 100% indeksācija, kas tas apjoms varētu būt izskanējuši dažādas versijas? Jā, nu, te jau bija tas jautājums, ka pacēlās publiskā telpā pa lielajām pensijām. Tad šobrīd mēs esam vienojušies, ka tas varētu būt vidējās algas iemaksās apjomā. Kas būtu tad arī indeksējams, jo pretējā gadījumā nu, es nevaru paskaidrot pensionāriem, kāpēc vienam, piemēram, kam ir 609 kā pagājušo gadu indeksēja, tam indeksē visu pensiju, bet tam, kam ir 670, tam tomēr daļu pensijas neindeksē. Un mēs panākam to, ka tās lielākās pensijas zaudē savu vērtību. Nu, tā mēs droši vien, ka nevaram turpināt. Nu ko, tiešām jāsako līdzi, lai šīs jūsu minētās sociālās drošības tēmas arī tiešām tiek nu, tādā vienā blokā skatītas kopā ar citiem nemazāk aktuāliem valsts drošības jautājumiem, nākamā budžeta apjomu kaldinot un sadalījumu par sadalījumu diskutējot. Paldies, ka radāties pie atnākšu rītu. Paldies, sveiki, dienu.